Nacionālo bruņoto spēku virssaržants Pēters Bērziņš demonstrē pretkājnieku triecienu viļņu darbības mīnas, ko Otavas konvencija aizliedz izmantot. Šāds mīnas pēc savas uzspridzinātāja darbības principiem ir pilnībā nevedāmas un nostrādās tajā brīdī, kad kāds tai uzkāpj virsū. Un nav starpības, vai tas būs pretinieks, pašu karavīrs, civiliedzīvotājs vai, piemēram, dzīvnieks. Mīna ir vai nu novietota uz zemes virsmas, viņa ļoti bieži var tikt ierakta daļēji nomaskēta, atrodas kaut kur virspusē, piemēram, zem sūnām. Ziemas apstākļos var pat tikt uzstādīta zem sniega, tad bez jebkādas ierakšanas zemē. Un tad, kad viņa ir uzstādīta kaujas stāvoklī, tad vienīgais, kas nepieciešams, lai šo mīnu uzspridzinātu, tā tad ir uzkāpt viņai virsū. Te mēs redzam manā priekšā vairākas šāda darbības principa mīnas, lielākas, mazākas, tad, protams, viņas atšķirās arī ar sprākstvielas daudzumu, kas ir iekšā. Piemēram, šīs lielākās, kas ir man rokās, satur sevi aptuveni 200 grami augstas pakāpes sprākstvielas, kas ir pilnīgi pietiekami, lai cilvēka kāju norautu pēdu pilnīgi noteikti un daudzos apstākļos norautu kāju līdz pat ceļgalam. Ar mazākām šāda tipa mīnām pietiek, lai neatgriezeniski sabojātu cilvēka pēdu. Eksperts arī demonstrē šķēmbu mīnas, kas darbojas pēc līdzīga principa. Šāda mīna sastāv no pašas mīnas korpusa, kur mēs diezgan uzskatām, varam redzēt šo šķēmbu elementus. Šis korpuss ir apaļš, tālāk apakšā ir mietiņš, kas ir paredzēts, lai mīnu nostiprinātu augsnē, tātad iespraustu gruntī. Tad šie mietiņi var būt koka, plastmasas, metāla nav būtiski, un mēs redzam atkal uzspridzinātāju mehanismu, kas atrodas munīcijas augšā. Šis uzspridzinātāju mehanisms mums nedarbojās uz nospiedienu, tātad viņam nav jāuzkāp virsū, bet redzat, es esmu tīri schematiski pievienojis tievu metāla stieplīti, kas ir tumši zaļā krāsā, un šāda stieplīte var tikt novilkta 3, 5, 10 metru attālumā un piestiprināta pie tuvākā koka, krūma, jebkāda objekta vai kaut vai pie citas tādas pašas mīnas, un tajā brīdī, kad pārvietojās pretinieka kājnieks, šo stieplīti nesaskata aizķerais kāju, ar kāju, tad šajā pusē tiek no mīnas uzspridzinātāja izraut ārā kaujas tapa. Notiek sprādziens un šķembas tiek izkliedētas visapkārt. Viens uzspridzinātājs, piemēram šis, var tikt izmantot pilnīgi nevadāmā veidā ar metālisko stieplīti, ko mēs redzējām iepriekš, piemēram pārvilkts pāri ceļam. Tajā brīdī, ka pretinieks ies nepamanīs, tad tā mīnus viņu nostrādās. Šādas mīnas iespējams arī palaist attālināt, tādā gadījumā Otavas konvencija netiek pārkāpta. Atgādinām, ka Otavas konvencija, kurai pievienojusies arī Latvija, aizliedz izmantot nevadāmas kājnieku mīnas. Rīt stāstīsim par kasešu munīciju, bet parīt, kāda šiem ieroču veidiem ir pieejamas alternatīvas. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.